Re, viss ēters ir te! Šodien, 17. augustā, Ārlietu ministrijā notiks starptautiskajās organizācijās strādājošo Latvijas profesionāļu fórums, kurā būs pārstāvēti dažādās starptautiskajās organizācijās, tajā skaitā NATO, ANO, OECD, Pasaules veselības organizācijā, Eiropas parlamentā, Eiropas komisijā strādājošie Latvijas eksperti. Fóruma mērķis ir stiprināt pastāvīgu neformālo sadarbību starp Latvijā un starptautiskajās organizācijās strādājošiem profesionāļiem, kā arī pārnāt Latvijas attīstības un ārpolitikas prioritātes. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas Ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica. Labrīt. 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 Ja reiz mērķis fórumā ir stiprināt sadarbību starp Latvijā un starptautiskajās organizācijās strādājošiem profesionāļiem no mūsu valsts, cik sekmīga tad šī sadarbība pat laban ir un kas ir tie virzieni, kur varētu darboties vēl vairāk, vēl labāk, vēl sekmīgāk? Ir jāsaka, ka šis fórums ir tāds, kur pirmo reizi tik plašā mērā tiek pulcēti starptautiskās organizācijās strādājošie Latvijas profesionāļi. Gatavojoties šim fórumam, mēs bijām lūguši Latvijas universitātes diasporas pētījumu centru izstrādāt pētījumu, tai skaitā arī apzināt iespējami vairāk šos profesionāļus. Un, teiksim, aptaujā piedalījās 177. Tas, ko sākot jau šo darbu, mēs zinājām, ka ir daļa profesionāļu, ko mēs labi pazīstam, ir īpaši tie, kas ir augstos amatos, ir daļa, kas ir veidojuši savu karjeru, bet varbūt arī ir sākotnēji strādājuši Latvijas valsts pārvaldē, kas arī ir zināmi, bet ik pa brīdim mēs ieraudzījām, iepazinām pasaulē strādājuši kādu izcilu Latvijas pārstāvi, kas ir savu karjeru veidojis pilnīgi neatkarīgi un par ko mums nebija zināšana. Varat minēt kādu piemēru? Man pašai ir bijis piemērs, ka Ņujorkā tiekoties ar Latvijas sabiedrību pienāk klāt divas lieliskas dāmas un saka, mēs strādājam ANO struktūrās, nekad līdz šim neesam bijuši tādā ciešā sasaistē ar valsti. Un tur ierauga to sadarbības iespēju, kur gan viņu zināšanas būtu ļoti vērtīgas Latvijai, gan arī iespējams, kā mēs varam kādā brīdī pielikt plecu, virzot šo cilvēku karjeru, kā arī veidojot iespēju savstarpēji sadarboties. Līdz ar to tas mērķis ir izmantot šīs iespējas un paplašināt, arī uzzinot jaunus cilvēkus, un tikai tad, kad mēs savstarpēji uzzinām, tad var šo sadarbību veidot. Es pieļauju, ka daudziem iedzīvotiem varētu būt tāda vīzija, ka tās starptautiskās organizācijas ir kaut kas tāls, nesasniedzams ar Latviju nesaistīts. Kas notiek tajā brīdī, kad šajās organizācijās dažādās nonāk Latvijas profesionāļi, Latvijas eksperti, kā tiek tajā brīdī mainīts, teiksim, notiek tā mūsu interešu pārstāvniecība šajās organizācijās? Tas ļoti lielā mērā ir atkarīgs, kas ir tas amats un kādā veidā tur ir nonākuši. Ir amati, kur ir tieši cilvēks kā Latvijas pārstāvis, un tad viņš arī var, teiksim, tiešāk pārstāvēt Latvijas intereses vai komunicēt. Ir amati, kas ir tīri profesionāli amati, kur nonāk konkursu kārtībā, ir zināms pienākums pat ievērot neutralitāti, bet vienalga tās zināšanas jau ir viena no vērtīgākajām lietām, kas vien var būt. Un attiecīgi esot saziņā, izstāstot, kas notiek, vai arī palīdzot Latvijai iegūt kādas zināšanas, tā ir tā vērtība. Šai aptaujā, kas tika veikta, interesanti, ka tika jautāts, kādi varētu būt ieguvumi no šās sadarbības. Vairākums kā galveno izvirzīja tieši iespēju palīdzēt un atbalstīt Latvijas attīstību. Šie cilvēki, viņi primāri skatās tieši kā uz iespēju dot atpakaļ Latvijai savas zināšanas, apzinoties, ka liela daļa, teiksim, izglītība šeit ir ieguvuši, un tagad to jūt kā tādu iespēju palīdzēt, pielikt savu plecu Latvijas interešu virzībā. Pat, ja nevienmēr tas būs tā formāli un oficiāli. Starp mūsu skatītāji noteikti ir gana daudz jaunu cilvēku, kuri pat labi varbūt vēl tikai domā un plāno, kā tad veidot savu karjeru un iespējams arī sapņo par karjeru tieši dažādās starptautiskās institūcijās un organizācijās. Cik sarežģīti, cik izaicinājumiem pilni ir veidot šādu karjeru? Es domāju, ka tas ir ļoti sarežģīti un ir labi to uzreiz apzināties, neieslīkstot tādā ilūzijā, ka būs ļoti viegli, bet tieši tas grūtums reizēm ir tā pievienotā vērtība, ka diena nav garlaicīga, ka ir daudz jāizdara, lai sasniegtu rezultātu, un tad rodas gandarījums gan par sevi, gan par to organizāciju, kurā strādā, gan arī par to, ka kā Latvijas pārstāvis var nozīmīgas lietas izdarīt. Tas, ka tu esi mazas valsts pārstāvis, iespējas izsisties ir labākas, vājākas? Es domāju, ka tas ir ļoti atkarīgs. Ir vietas, kur tas var būt pievienotā vērtība. Ir vietas, kur varbūt ir grūtāk, jo nav tik daudz savu valsts pārstāvju līdzās, kas var palīdzēt. Un šie tīklošanās un sadarbība ir arī kādā veidā mēs varam Latvijas ietekmi palielināt.
Ja tos izaicinājums noteikti arī šodien formā atklās starptautiskās organizācijās strādājušie profesionāļi, tad pasākums tiks pārraidīts tiešādi ārlietu ministrijas mājaslapā, arī Facebook un Twitter kontos un arī Diaspora LV Facebook kontā. Bet, protams, ka mēs vēlamies arī jautāt arī par citiem tematiem. Jums šorīt valdību vedošie politiskie spēki ir apņēmušies ieviest jaunas ierobežojumus Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem, kas tiem liektu iespēju pagarināt uzturēšanās atļauju Latvijā. Sakiet, kas uz ko šie ierobežojumi attieksies un vai ir paredzēti arī kādi izņēmumi? Šajā situācijā, kad mēs redzam, ka absolūti lielākā daļa Krievijas pilsoņi atbalsta Krievijas agresiju pret Ukrainu, ir jāsaprot, ka tiešām nevar izlikties arī no viņu puses, ka viss ir kārtībā, gribēt turpināt uzturēties Eiropā, bet vienlaiks atbalstīt šo agresiju vai ceļot un vienlaiks stāstot savus, teiksim, šos te propagandas melus. Tādēļ ir mērķis to ierobežot. Uzturēšanās atļaujas nebūtu automātiski vairs pagarināmas Krievijas pilsoņiem. Pirmā mēģgrupa, uz ko tas attiektos, ir tās uzturēšanās atļaujas, kas ir iegūtas par ieguldījumiem Latvijā. Līdz ar to ir paredzēts virzīt grozījumus imigrācijas likumā, nosakot, ka uzturēšanās atļaujas viegli un automātiski vairs nevienam netiek pagarinātas, bet būs izņēmumi. Un šie izņēmumi primāri būtu ģimenes locekļiem, tātad, ja ir laulātais vai laulātā, tad, protams, ģimenes nav jāšķir. Varbūt arī kādi īpaši izņēmumi gadījumi humāna apsvērumu dēļ. Bet tā pieeja būs tāda, netiek pagarināts, izņemot īpašus gadījumus. Ieguldījumi nozīmē, ka cilvēks, kas tos veic, noteikti rēķinās ilgtermiņā ar kaut kādu plānu, iespējams biznesa plānu, vai Latvijas valstī, kā tādai nepastāv tagad tiesvedības riski, ka šis kontinuitāte tiek pārtraukta leģitīmā paļaušanās? Lielākā daļa no šiem te uzturēšanas atļaujumiem, kas ir par ieguldījumiem, ir, ka cilvēks sev kā privāta persona pirktis, teiksim, dzīvokli, mājokli. Līdz ar to tur mēs nerunājam par tādiem biznesa apsvērumiem. Bet tajā brīdī, kad cilvēki, runāja par biznesu? Jā, cilvēki vēlējās tad iegūt tieši uzturēšanās atļauju. Protams, ka visi šie apsvērumi tiek izvērtēti, bet nevēlti arī nevienu brīdi cilvēkam nav solīta beztermiņa uzturēšanās atļauja. Ja, šīs atļaujas tiek piešķirtas līdz 5 gadiem, arī gadu būtībā atjaunošanu, un tad pēc 5 gadiem, ka ir nepieciešama no jauna viņa iegūt. Un tas, ko valsts šobrīd saka, ka nevarēs automātiski iegūt no jauna, jeb pagarināt uz nākamo termiņu. Bet mans jautājums bija mazliet par ko citu. Vai valsts šobrīd patur prātā risku, ka iespējams pret valsti varētu vērsties, tikt izvērsta tiesvedība? Ir pārunāta šī situācija. Šobrīd arī no ekonomikas ministrijas vai iekšlietu ministrijas, kas ir primāri atbildīgā tieši par uzturēšanās atļaujām, nav izskanējuši, ka būtu būtiski riski par kādām tiesvedībām. Jo vēlreiz šīs tēs šobrīd ir runa tieši par uzturēšanās atļauju nepagarināšanu, tātad nepiešķiršanu no jauna. Tas šobrīd mēs vēl nerunājam par to atcelšanu, kas ir bijušas likumīgi izsniegtas. Cik daudz cilvēku šie ierobežojumi varētu skart? Tie noteikti ir vairāk tūkstoši, un, kā es minēju, tieši iekšlietu ministrija uztur šo datu bāzi, kur ir kopējais skaits ir daudz lielāks, bet ir tātad jāskatās, kas ir par ieguldījumiem, kas ir ģimenes locekļi, kas ir iespējams arī kādu humānu apsvērumu dēļ. Tāda pamatīga revīzija sanāk, ja, šobrīd? Pilnīgi noteikti ir vajadzīga tāda pamatīga revīzija, un šajos apstākļos valstī ir īpaši pat pienākums to pamatīgo revīziju veikt, lai mēs būtu pārliecināti, kas ir tie cilvēki, kas šeit vēlas uzturēties, un vai viņi nav tādi, kas vēlas agresīvi paust atbalstu Krievijas agresijai Ukrainā. Jūs minējāt, runa ir par nepagarināšanu, nav par esošo uzturēšanās atļauju atcelšanu, bet vai arī šādas idejas pat labam tiek apsvērtas? Tātad tas, par ko pakara vienojās tiešām koalīcija, ir par nepagarināšanu. Vienlaikus iekšlietu ministrija ir jau informējusi, ka ir arī veikta zināma revīzija un ir bijuši konstatēti gadījumi, kad ir jāanulē atļaujas. Acīm redzot, tur ir bijusi kāda nepilnība to izsniegšanā, bet tur jau kolēģi, kas to dara un kas par to ir atbildīgi, varētu detaļās to analizēt. Jā, un vēl sarunas noslēgumā atsaucoties uz Eiropas cilvēktiesību un pamata brīvību aizsardzības konvenciju, Latvija augusta 1. pusē iesniegusi Eiropas cilvēktiesību tiesā lūgumu atļaut iesaistīties trešās puses statusā Ukrainas prasībā pret Krieviju. Ja Eiropas cilvēktiesība tieši šo atļaus, kas tad būs tā mūsu rīcība, kas tiks darīts mūsu pienesums? Ir jāsaka, Latvija kopumā vairākos procesos ir iesaistījusies, lai atbalstītu Ukrainu, lai palīdzētu fiksēt Krievijas izdarītos pārkāpumus, kara noziegumus.
un tādā veidā veidotu to kritisko masu, lai Krievija varētu tikt saukta pie atbildības. Un šis cilvēktiesība ir viens no aspektiem, tieši tāpatās arī, tātad mēs esam iesaistījušies krimināltiesu procesā, arī ir izveidots tāds starptautisks mehānisms, kas īpaši strādā, lai šos Krievijas pastrādātos noziegumus fiksētu. Mērķis ir saukt pie